par Krieviju. Jo te jau katrs Latvijas iedzīvotājs labi zina, ka vismaz mūsu valsti taču ir par Krievi, par Putinu un par Krievi nāk. Visus šos 30 gadus tā ir absolūti centrāla tēma par Krievi. Jūsu ekscelences vēstnieki, es zinu, ka daudzi jūsu valstis uzdod sev jautājumu par šo Latvijas fenomenu. Kāpēc tā tik ļoti ienest savu lielo austrumu kaimiņu? Jo racionāla izskaidrojuma tam nav. Latvija visvairāk zauda no visām sankcijām, no uzbūvētām sienām un žogiem, no konflikta starp rietumiem un austrumiem. Ja sāksies karš, tad tas noteikti notiks arī Latvijas teritorijā, garantējot tas pilnu iznīcināšanu. Tad kāpēc Latvijas ārlietu politika ir tik ļoti ieinteresēta austrumu rietumu konfliktu? Latvijas koalīcijas politiķu atbilde droši vien būtu, nu te jau izskanējis daudz, es rezumēšu, ka tas viss esot par vērtību, ka mēs neesam aizmirsuši par okupāciju, ka mēs neesam saņemuši par to atvainošanas un kompensācijas. Un vispār, Krievija taču ir ļaunuma impērija, tas taču ir visiem zināms. Bet tas patiesais iemesls, godatie vēstnieki, ir pavisam cits. Jūs redziet, Latvijas otrā republika ir uzbūvēta uz nelatviešu izslēgšanas no politiska procesa. Sākot ar pilsonības nepiešķiršanu no 90. Gadu sākuma un beidzot ar sarkaniem līnijām pret partijām, par kuram balso krievvalodīgi Latvijas pilsoņi. Tam visam vajadzēja radīt pamatojumu Eiropas acis. Sākot ar cīņu pret okupācijas sēkam, pret daļu no saviem iedzīvotājiem un beidzot ar svēto cīņu pret Krieviju. Un tas pašsaprotama piekto kolonu, tiem pašiem krievvalodīgiem Latvijas iedzīvotājiem, kas visi automatiski kļuvuši par Kremļa aģentiem. Krievvalodīga vēlotāja izslēgšana ir arī ārlietu ministra partijas vienotības politiskas vairas pamats. Jo kādas būtu vienotības izredzes būt valdība, ja nebūtu sarkanu līniju? Tas ir retoriskas jautājums, vai ne? Bet ar sarkaniem līnijiem vienotības vieta valdība ir garantēta. Un tas pats attiecas uz ārlietu ministru Rinkeviču. Ir svētais karš pret Krieviju, ir sarkanas līnijas pret krievvalodīgiem Latvijas iedzīvotājiem, ir garantēta Latvijas vieta valdība, ir garantēts amats vienotības ārlietu ministra. Un ja ir vienotības ārlietu ministrs, tad ir arī svētais karš pret Krieviju. Jo tikai tā ir vienotības ārlietu ministrs. Nekādu vērtību, tikai vara un amata. Un visi klātesošie, tu ļoti labi zini, bet nekādu jums neteiks. Jo tas iemesls ir tik prasts, tā ir vienkārši citas etniskas grupas izolācija. Tik prasts. Un tā mums turpina stāstīt par Krieviju, Putinu, Krievi nāk, ka Latvijas neatkarības, neatgriezeniskums ir apdraudēts un tā tālāk. Šis Krievijas draudz ir tik liels, ka NATO pat samazinā Baltijas valstis patrulējušo iznesenāju skaitu par trešdaļu no 12 līdz 8. Tik liels ir šis Krievijas militārais apdraudējums. Ministra kungs, es te gribētu izmantot iespēju uzdot jums jautājumu. Visiem taču labi zināms, cik ļoti jūs mīlot Krievijas estrādes dziedātājus. Sakat, lūdzu, ko tādu ir izdarījies dziedātājs Grigorijs Leps, ka jūs viņam lieguši iebraukšanu mūsu valsti? Ar ko viņš ir apdraudējis Latvijas neatkarības neatgriezieniskumu? Vai tā bija kāda no viņa dziesmām? Kura? Natalī? Šņēbe glāzos galda? Kas ir? Rjumka vodki na stalē? Kura? Ar kuru dziesmu viņš to izdarīs? Augsti godatie kolēģi, kādai vajadzētu būt Latvijas ārpolitikai? Latvijas politikas virsmērķim vajadzētu būt nodrošināt Latvijas iedzīvotāju labklājības strauju celšanos. Mums jāiemācās pirmajā kārtā pašiem dzīvot saskaņā.